Re! Viss ēters ir te! Projekta uz pieejamu nākotni ietvaros invalīdu un viņu draugu apvienība Apeiron sveicinās izpratni par vidas pieejamību Latvijā un cilvēku ar invaliditāti integrāciju sabiedrībā. Šodien notiks pirmās apmācības par vidas pieejamību, lai brīvprātīgie kopā ar Apeiron komandu no augusta līdz oktobrim apsakotu pieejamās vietas Rīgā un publicētu tās vietnē maperons.eu. Šorīt mēs esam sazinājušies ar biedrības Apeirons valdes priekšstādātāju Ivaru Balodi. Labrīt! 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 Jā, es gribētu teikt, ka cilvēki ar kustību traucējumiem, protams, nedrīkst arī aizmirst par māmiņām, ar bērnu ratiņiem un arī senioru noteikti zina vislabāk šo situāciju, kā tad ir ar vidas pieejamību mūsu valstī. Sakiet, kādā situācijā mēs esam, ko rāda ikdienu un atgādina par to dienā? Nu jā, nu ir divi veidi, kā var pārbaudīt vidas pieejamību. Tas ir viens veikts pētījums, un labklājības ministri ir veikusi šādu pētījumu. Un konstatējas, ka tikai 7% no publiskās vides Latvijā ir pieejami cilvēkiem ar invaliditāti. Un tā mūsu ikdiena, protams, ka tas otrs veids, kā mēs varam pārbaudīt vidas pieejamību, parāda to, ka cilvēkiem bieži vien joprojām nav, kur iet. Un tā ir tā bēdīgā situācija, ka tu nevari izvēlēties, nezinu, aiziet pie tādu ģimenes ārsta vai uz kādu medicīnas iestādi vai uz kādu sociālu iestādi, kur tu vēlies, jo nu, vienkārši tur ir vai nu pa šauru durvis vai vairāk pakāpieni. Vai nav aprīkots kaut kas, lai cilvēks ar redzes un dzirdes traucējumiem to izmantot. Un tas, ko mēs vienmēr esam mēģinājuši uzsvērt, arī tas, ko jūs tikko teicāt, ka tā vidas pieejamība nav tāda viena vai divu cilvēku invaliditāti iegrima, kuriem nu, gribētos, lai tā vida būtu pieejama, bet tā ir tāda normāla sabiedrības vajadzība, ko izmanto vismaz 85% sabiedrības. Un tas, ko mēs esam ievērojuši arī pēdējā laikā, ir tas, ka nu arī jaunajos objektos un arī renovētajos objektos nevienmēr tā pieejamība tiek nodrošināta. Un man liekas, ka mūsu valstī nav tāda nu, skaidra plāna, kur mēs virzamies, ko mēs gribam darīt. Nu, piemēram, tie paši vēlēšana iecirkņi vai skolas, nu, kuras nu, it kā pieejamas skaitās, bet tai pat laikā, ja tu tā uzmanīgi pavēro, tad vai nu tur trūkst, piemēram, tualetes vai tu var nokļūt tikai pirmā stāva līmenī. Un tā ir tāda satraucoša ievirza, kas mūs uztrauc, un tāpēc mēs veidojam tā, šajā projektā, mēs gribam apsekot Rīgu, paskatīties, kāda Rīgas publiskā infrastruktūra, jo Covid laiks ir mainījis, kaut ko ir mainījušies veikali, mainījušās iestādes, un atjaunot šo karti, kuru mēs uzturam, maperons.eu. Ja mēs paskatāmies, teiksim, tādu pēdējo 10 gadu nogriezni, kā situācija ir mainījusies? Nu jā, ja 10 gadu nogriezni, tad situācija ir mainījusies, un tā un tā, man liekas, ka ļoti svarīgi ir tieši tā izpratne, lai cilvēki, lai arhitekti, projektētāji, būvnieki un pats galvenais pasūtītājs saprot, ka tā vidas pieejamība, nu, tas ir kaut kas tāds, kas ir mūsdienīgs, vajadzīgs, atbilstošs, jā, 10 gadu tādā intervālā droši vien, ka tā situācija ir uzlabojusies. Bet pēdējo gadu laikā, kā 2 gadu laikā, mēs redzam to, ka nu, neievēro, mēģina apiet kaut kādā veidā, neuzskata to par būtisku, svarīgu. Un tad ir tie risinājumi tādi, kas it kā ir, tad tieksīgi pēc uztaisīt, bet patiesību sakot, nu, kaut kā neaizdomājās līdz galam, kā cilvēks reāli varēs izmantot un iekļūt vienā vai otrā iestādē. Nu, tā nav, ka uzlabojusies, bet drīzāk es pateiktu, ka pasliktinājusies ir pēdējo 2 gadu laikā. Tieši. Jā, jūs minējāt šo labklājības ministrijas veikto pētījumu, kad Latvijā no sabiedriskajām telpām ir pieejami tikai 7% ēku, tiešām tāds satraucošs skaitlis. Nu, tuvai 14. Saimas vēlēšanas, interesanti, vai partijas šo tēmu aktualizē savās programmās? Ko jūs esat novērojis? Nu, vispār ļoti interesanti, jo pārsvarā ir pieejams 4000 zīmju programmas, kuras mēs esam skatījuši un mēģinājuši atrast kaut ko, kas attiecās arī uz mūsu mērķa auditoriju. Un jātiec, ka šajās 4000 zīmju programmās nu, nekas daudz nav rakstīts. Kaut kur ir minēti sociālā situācija, kad uzlabos kaut ko sociālajā jomā, bet vispār partijas, man liekas, kad ir tā kā piemirsušas, ka vidas pieejamība ir viens no veidiem. Un tas, kas ir ļoti pietrūkst arī likumdošanas līmenī, tieši kontrolas sankciju mehānismas un par vidas pieejamības neievērošanu kaut kā paslīdējis garām droši vien, kad ir. Bet, nu jā, nu jātiec, ka partijas ļoti maz šajās vēlēšanās ir pievērsušies tādiem sociāliem jautājumiem, kas skar cilvēkus vairāk tiešām tādām apkurs problēmām varbūt tās vai ienākumu izlīdzināšanai kaut kā, bet tas nav vienīgais, kas ir vajadzīgs arī cilvēkiem invaliditāti.
Savas akcijas ietvaros jūs esat uzrunājuši arī politiķus. Sakiet, lūdzu, nu, lai viņi savām acīm redzētu, cik tad īsti ir pieejama vide, vai ir arī atsaukušies politiķi? Nu jā, to var nosaukt par sociālu akciju, bet mēs esam uzrunājuši politiskās partijas, lai viņi sniegtu skaidrojumus un mēģināsim caur saviem sociālajiem tīkliem mājaslapu cilvēks ar invaliditāti informēt par politisko partiju redzējumu cilvēku invaliditāti situācijas uzlabošanai. Nu, ko partijas uzskata, kas ir svarīgi? Vai tie ir pakalpojumi, vai tā ir nodarbinātības jautājumi, vai tie ir vēl citi jautājumi, kurus vajadzētu risināt valstī? Tā ir lielā mērā likumdošanas līmenī kā tādā. Un jāteic, ka dažādas attieksmes ir un droši vien, ka esam likuši aizdomāties par to, ka vēlēšanas ir ne tikai dažādu solījumu teikšana, bet arī kaut kādu reālu darbu izdarīšanu. Un mēs arī runājam par to šajās diskusijās par to, ka ar tiem solījumiem ir veicies no iepriekšējām saimes vēlēšanām. Jo mums ir, mēs esam video formātā šo sarunu veidojam, un tad labs pierādījums tam, ka rekur tu esi solījis pirms 4 gadiem vai pirms 3 gadiem, un tad kā tad ir veicies un kas ir izdarīts. Tā kā nav tikai tāda tukša solījuma, bet jā, partijas nu, dažādi attiecās pret šīm lietām. Jā, vēl par projektu uz pieejamu nākotni runājot, tur sāksies arī apmācības brīvprātīgajiem, lai apsakotu vidas pieejamību invalīdiem Rīgā. Sakiet, kā tad šis projekts un arī šīs apmācības kopumā noritēs, cik daudz brīvprātīgo arī ir plānots piesaistīt? Nu, šorīt vēl pārbaudīju mūsu pieteikšanās anketu, ir pieteikušies 15 cilvēki, tas man liekas, ka ir daudz, un kopā ar Apeironu komandu mēs esam apmēram 30 cilvēki, kur dosies Rīgas ielās, un tas mūsu uzdevums pirmām kārtām ir apmācīt tādā vispārējā praksē, ko nozīmē šī vides piemība, lai ne tikai cilvēks attiņkājas, lai iebraukt iekšā un pateikt, ka jā, viss ir kārtībā, es tiek pa šīm durvīm, bet lai būtu ērti gan cilvēkam ar redzes, ar dzirdes, ar kustību traucējumiem, vecāku gadu gājumu cilvēkam, lai būtu, kur, nezinu, kādā medicīnas iestādē, lai būtu kur vieta, kur atsēsties un normāli arī piecelties, lai būtu gan šīs akustiskās cilpas, ko nosaka Latvijas likumdošana un būvnormatīvas, lai būtu daudz citas lietas un esam izstrādājuši anketu, ar kuras palīdzību brīvprātīgiem apmācīsim, kā lietot šo anketu un ar šīs anketas palīdzību dosimies Rīgas ielās un ielu pa ielai mēģināsim saprast, cik daudz šīs pieejamās vietas ir, kādas viņas ir, un ievietojot mapeirons.lv vai EU, ir abas adreses derīgas, tad cilvēkiem būs pārliecība, ka jā, rekur šīs vietas ir pieejamas, viņas ir pārbaudītas, un es varu droši uz turien doties. Jā, nu gadu gadiem, diemžēl, tas saburtais loks ir bijis tāds, ka mēs dienā uz ielas redzam ļoti maz cilvēku ar invaliditāti, bet tas ir tāpēc, ka viņi vienkārši netiek no mājas ārā, un tāpēc, ka mēs viņus redzam maz. Bieži vien, kā sabiedrība arī nepadomāja un tik daudz un nepievēršam arī tik daudz uzmanības, bet skaidrs, ka Latvijā ir ļoti daudz cilvēku ar invaliditāti, bet arī seniori, māmiņas ar bērnu ratiņiem, viņi visi ir pelnījuši. Protams, tas ir mūsu cilvēku tiesības normāli piekļūt dažādām vietām. Un nu, mēs ceram, ka šī akcija arī veicinās vidas pieejamību. Patiešām veicinās. Jā, nu, mēs arī ceram un jāteic, ka nu, tieši ar šīm akcijām un arī ar sabiedriskā mediju palīdzību tā attieksme mainās. Un tas, man liekas, ka ir ļoti būtiski. Nu, ko, paldies par tēmas aktualizāciju arī šai rītā. Paldies par sarunu. Paldies jums. Paldies. Ivars Balodis, biedrības Apeirons, valdes priekš.